Izstāžu zālē Arsenāls šodien tika pieminēts izcilais latviešu gleznotājs Boris Bērziņš. Meistara dzimšanas dienā atklāta viņa mākslas darbiem veltīta suvenīru izstāde. Un to apskatīja arī Andrejs Volmārs. Latvijas Mākslas akadēmijas studentu Brigitas Zeločas un Kristapa Grunšteinu izveidotās kristāla stikla glāzes ir pagājušā gada balvas laureātes Latvijas dizaineru savienības rīkotajā konkursā. Tā saņēmušas gada balvu kategorijā stikls un stils. Glāzēs izceltas Borisam Bērziņam raksturīgās, asprātīgi tvertās improvizācijas. Izteiksmīgā apjomīgo formu plastika un līniju ritmi. Tas ir ekskluzīvs roku darbs, veidots brīvi pūstā stikla tehnikā. Glāzes tapušas studijas tipa darbnīcā Čehijā. Katrai glāzē ir neatkārtojamas formu nianses. Borisa Bērziņa darbi ir pateicīgi stikla plastikai. Stikls viņš principā ir tik dzīvs savā tajā zīmēšanā un gleznošanā, tikpat dzīvs kā pūstais stikls, jo viņš ir arī karsts un viņu var variēt ar formu, tieši tāpat kā ar Borisa Bērziņa gleznojumiem. Latvijā reizēm esošā tāda mazliet šī provincialitāte, es domāju, ir pilnīgi noteikti jāmet pie malas, un mums ir jāiet uz priekšu un jārāda to, ka mēs varam no mākslinieku darbiem producēt dizaina priekšmetus un viņus veiksmīgi arī realizēt. Boris Bērziņš ir pasaules līmeņa mākslinieks. Viņš ir līdzvērtīgs Rembrandtam un tādus klases gleznotājiem. Un es ceru, ka šis suvenīru līnija varētu nedaudz palīdzēt arī attīstīt un parādīt un iezīmēt tieši to, ka Boris Bērziņš ir tik svarīgs. Šis stikla glāzes ir pirmais mēģinājums Latvijas mākslinieka darbu popularizēšanā ar kvalitatīvu suvenīru palīdzību. Tas ir konkurēt spējīgs tāds arī produkts, dizaina produkts, kur faktiski te ir māksla un dizains apvienojies. Tas ir unikāli. Andrejs Volmārs, Dainis Lācis, Latvijas televīzija.